Dieva mīlestība, Jēzus Kristus žēlastība un Svētā Gara sadraudzība lai ir ar mums visiem šajā dienā. Ieklausīsimies šodien pārdomājumos vārdos no Apustuļu darba grāmatas 17. Nodaļas. Bet Pāvils, nostājies Aeropāga vidū, sacīja: Atēnieši, es redzu, ka pēc visa spriežot jūs esat visnotaļ dievbijīgi. Apstaigādams un aplūkodams jūsu svētvietas, es atradu arī altāri ar uzrakstu nepazīstamajam dievam. Tad redzi, ko jūs nepazīdami pielūdzāt, to es jums svudinu. Dievs, kas radījis pasauli un visu, kas tajā, viņš, debesu un zemes kungs, nemājo cilvēku celtos tempļos, un viņu neapkalpo cilvēku rokas, it kā viņam kā trūktu, viņš pats dod visiem dzīvību, elpu un visu. No viena cilvēka viņš radīja visas cilvēku tautas, likdams tiem dzīvot pa visu zemes virsu, iepriekš novicis laikus un robežas, kur tiem dzīvot, vai tiem meklētu Dievu, un kaut taustoties censtos viņu atrast, vai gad viņš nav tālu nevienam no mums. Jo viņā mēs dzīvojam un kustamies un esam, kā jau daži jūsu dzejnieki ir sacījuši, mēs arī esam viņa dzimums. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies par Tavu vārdu un lūdzam Tevi sveitī mūsu Tavu vārdu patiesībā, jo Tavs vārds bija ir un notiek kā mūžīga patiesība un dzīvība. Āmen. Lūdzu, sēdieties. Dīvainā kārtā daudzas Bībelē aprakstītās pieredzes ir pārsteidzoši mūsdienīgas. Saskan ar to, ko pieredzam mēs tagad, lai arī mūs no šīm pieredzēm šķir gadu tūkstoši. Patiesībā daudzi Bībeles stāsti ir cilvēku dzīves stāsti. Pašu cilvēku liecības par to, ko tie pieredzējuši, sapratuši, kas tos ir mainījis, un arī citu cilvēku liecības, kā tie to ir redzējuši no malas, novērojuši. Jaunā derība ir tāds grāmatu kopums, kurš visvairāk izsako līdzi divu cilvēku dzīvēm. Tas neapšaubām ir Jēzus, par kura dzīvi stāsta četri evaņģēlīji, četri autori – Matejs, Marks, Lūka un Jānis. Bet liela daļa visu pārējo jaunās derības grāmatu stāsta par Pāvilu, kuram bija izšķiroša nozīme tajā, kas ar Jēzus vēsti, un Jēzus impulsa radīto kopienu notika pēc tam. Varbūt arī tāpēc, ka Pāvila dzīve ir tik raiba, tik uzkrītoša, viņu nevar nepamanīt. Viņš nav kāds līdzskrējējs vai pakaļstaigātājs vai citu adarinātājs un citiem piebalsotājs. Droši vien tāpēc, ka viņa sākums ar Jēzu bija ļoti dramatisks. Viņa pieredze ļoti satricinoša, mistiska. Lai ko mēs ar to saprast šodien, Jēzus viņam atklājās kā dzīva, dzīvi mainoša pamatus un vērtības satricinoša pieredze. Kādas reti, kad mēs dzirdam kaut kur stāstam publiski, jo cilvēki baidās tā stāstīt, viņi baidās, ko citi padomās. Bet tieši šī dzīvā pieredze, un nevis tikai mācīšanās no tā, ko citi dzirdējuši un sapratuši, tieši tā Pāvilu padarīja par ļoti labu Jēzus interpretētāju. Jo Pāvils nebija viens no Jēzus mācekļiem. Viņš, un varbūt tā tiešām bija arī kāda priekšrocība, nebija kopā ar Jēzus staigājis tur pa Galilejas valkiem. Tajā laikā viņš ir Jēzus mācības un viņa darbošanās veida pretinieks, kā daudzi citi tā laika teologi un mācītāji. Taču, kad viņš piedzīvoja šo savādo neparasto pieredzi ar Jēzu, tad tas viņam deva pieeju pie Jēzus mācības jēgas paša centra. Un no šīs piedzīvotās pieredzes viņš kļuva ne tikai viens no daudzajiem Jēzus sekotājiem, bet gan tas, kurš mainīja un radīja vilkmi, kas ļāva šim tomēr lokālajam ebreju vidū izskanējušajam Jēzus impulsam ietvert sevī visu pasauli. Šķiet, ka Pāvils, līdzīgi kā Jēzus, runāja un rīkojās no kāda augstāka,
daudziem nesaprotama un aizdomīga apziņas līmeņa. Tas, ko teica par Jēzu, ko mēs dzirdējām evaņģēlija lasījumā, ka viņš runā kā tāds, kam var, ne kā rakstu mācītāju. Tas ir attiecināms arī uz Pāvilu. Kā gan citādi var izskaidrot viņa totāli inovatīvās domas par to, ka ticībai ir jāpārvar šaurās uz konkrētu tautu vai konkrētu, tā teikt, reliģiju vai konfesiju fokusētās robežas, ka ebreji un neebreji līdzvērtīgi, ka proti līdzvērtīgs ir no senčiem mantotais un tradicionālais un arī jaunais un nepazīstamais un inovatīvais, ka tas ir kaut kas līdzvērtīgs. Un šie Pāvila uzskati, ka nevienam nav tiesība būt privileģētam nec tautības, nec reliģijas, nec dzimuma, nec statusa dēļ, ka šie ir tie kritēriji, kurus nedrīkst izmantot vai cilvēku šķirot vai dalīt. Vai tajā visā mēs nesaklausam kaut ko viņa laikam pilnīgi neatbilstošu, jaunu, bet mums tomēr jau pazīstam? Ir it kā tā, it kā Pāvils te runātu no kāda nākotnes avota. Tieši Pāvils bija tas, kurš mērtiecīgi Jēzus vēsti interpretēja kā iekļaujošu un baznīcu kā tādu, kurai jāspēj uzņemt sevī visus, arī tobrīd neatbilstošos, nesaprotamos, citādākos. Tieši Pāvils izvauza Jēzus vēstīju un attieksmei un kultūrai ceļu, kurš joprojām daudziem mums liekas jauns un neparasts un nereti ar mūsu viedokļiem un uzskatiem un attieksmēm un interesēm vēl joprojām grūti savienojams. Taču visa tā atslēgas vārds ir piedzīvot, pieredzēt. Esam pārāk pieraduši, ka būt kristietim nozīmē ticēt vai tikai zināt kaut ko par Dievu un Jēzu. Taču bez pieredzes ar viņu mēs nekad nekļūstam par cilvēkiem, kas patiešām ir viņu pīstam sapratuši. Jo pieredze veido, kad kaut kas tev pieskaras, tā, ka tevi maina, izkustina, satricina. Pāvilam šāda pieredze ar augšām celto Jēzu pie Damaskas bija tā katapulta, kas padarīja viņu par Kristus draugu un darba biedru. Pašam Jēzum arī, ja raugāmies, kas notika ar viņu, pirms viņš sāka uzrunāt citus un darboties sabiedrībā publiski, tie bija tie divi notikumi – Kristības Jordānas upē, tā apjausma, ka viņš ir Dieva mīlēts, kā dēls, kā bērns, un arī cīņa ar savu ego tuksnesī, ciešanās, kārdinājumos, kur bija jāizšķirās, kuru ceļu iet, tā bija sevis atrašana, savas patiesās būtības atklāšana, gara vadības sajušana. Mūsu laikmets, kurā dzīvojam, pieredzes nozīmi atklāja no jauna. Teologs Stenlijs Hauervas saka, mēs varam par kristīgo ticību runāt tikai izejot no savas kā kristiešu pieredzes un dzīves. Mēs varam runāt nevis par mīlestību kā par kādu ārpus mums esošu realitāti, bet par to, kā mēs rīkojamies, kā mēs attiecamies, kā un ko mēs mīlam. Tāpēc katra cilvēka dzīvē ir jātīstās tā, lai tās dzīves stāsts būtu ar vienu līdzīgāks Jēzum. Kāds bīskaps, John Shelby Spongs, runā par to, ka nākotnes draudze būs draudze, kas nevis tikai gaida pareizās atbildes, bet meklē patiesību, mācās. Pārceļ daudzas robežas, arī mīlestības, piedošanas, pieņemšanas, netiesāšanas robežas. Amerikāņu baptistu mācītājs Paul Smits kādā savā grāmatā kristietību salīdzina ar dzīves restorānu, kurā viesmīls mums sniedz ļoti īpaši izveidot ēdienkarti, bībeli. Un kristieši līdz šim ir daudz un ļoti rūpīgi studējuši šo ēdienkarti, līdz pēdējam smalkumam, līdz pat tiešām ir saprasts, kas katrs ēdiens ir, no kā tas sastāv, no kurienes tas ir nācis, kas tas ir. Taču problēma, ka nevisai bieži ir kaut kas mēģināts no šīs ēdienkartes, ko pasūtīt. Vēl vairāk ir kādi, kuri tā vietā, vai pasūtīt ēdienu, ir mēģinājuši ēst ēdienkarti.
Nav brīnums, ka tā rezultātā nereti mums kristīgā ticība un kristieši kadreiz saistās ar tādiem drūmiem, smagu nastu apkrautiem, vainas un kauna nomocītiem. Taču, kad mēs mācamies, kā iespējams no šīs ēdienkārtas kaut ko pasūtīt, mēs varam piedzīvot lielisku, garšīgu, mūsu piepildošu un atspirdzinošu mīlestu. Ēdienkārtu saprast, to pārzināt, par to spēt pastāstīt citiem, ir tikai viena puse. Tas nav pietiekami, jo tā ir tikai karte. Ēdienkārte vēl nav pats mīlests. Mīlests, kas ir katra dievkalpojuma vidū, arī šodien, tā ir pieredzēšana. Iesvētības, tā ir pieredzēšana. Tev pieskarās. Tur nav garas runas. Tā ir sajušana. Mīlests, tā ir sagaršošana. Tā ir pieskaršanās. Bet atgriezīsimies pie šodien dzirdētā teksta no apustuļu darba grāmatas par Pāvilu Atēnās. Kad viņš nonāca šajā pilsētā, Atēnās toreiz, tad mums ir jāapzinās, ka tā bija tā laika filozofijas, kultūras, mākslas un arhitektūras virsotne, centrs. Un mēs varam šobrīd atrast salīdzinājumu atbilstošu varbūt ar kādiem no šodienas tādiem centriem, jo tādu ir daudz, nav jau pasaulē vairs tikai tāds viens vienīgs. Viņš toreiz nonāca, tobrīd pazīstamā cilvēka domas un gara galvaspilsētā. Un tas ir apmēram tā kā Vatikānā, kas ir centrs vienai no šobrīd cilvēces garīguma konceptiem katoļu baznīca. Nonāca centrā. Atēnas bija visas tā laika pazīstamās pasaules garīguma centrs. Tur bija sakoncentrēts viss labākais, kas ir. Un pie tam Pāvils, viņš jau tika visai augstu, viņu uzaicināja uzstāties Aeropāgā, kas bija visa šī centra elite. Tā bija tāds sanāksme. Tie bija vadības cilvēki, tie bija atslēgas cilvēki, viņu uzaicināja tur uzstāties. Šie cilvēki mīlēja sarunāties par dzīves dziļāko nozīmi, eksistenci, vērtībām, iemesliem, par zināšanām, par gudrību. Tie bija cilvēki, kas mīlēja viedumu, mūžīgas patiesības. Tā bija top sapulce. Viņi pārbaudīja un iemiesoja tajā laikā progresīvāko pasaulē, kas bija izveidots. Un daudzjādā ziņā šie atēnieši, tas aeropāks, tas ir tāds tēls, kas raksturo šī laika izglītotākos un domājošākos cilvēkus pasaulē. Šobrīd gan vairs nav nepieciešams tāds aeropāks, vai kāda noteikti pilsēta vai vieta, kur šiem cilvēkiem pulcēties kopā, to ir aizstājušas citas platformas. Bet jā, tā ir tā domājošākā, attīstītākā, uz nākotni orientētākā, garīgi nobriedušākā, izaugušākā cilvēces daļa, ko toreiz Atēnās uzrunā Pāvils. Taču šie cilvēki nav ebreji. Līdz ar to Pāvilam nebija nekādas jēgas atsaukties uz Bībeli, uz veco derību, šie cilvēki par to zināja maz. Pie tam tiešām ir jāsaprot, ka tolaik ebreju reliģija bija tikai viena no daudzajām, mazajām, lokālajām reliģijām, kas no tur katrai tautiņai bija, un lielākoties tās bija nevienam nezināmas lietas, jo nemākot ebreju valodu, neko arī nevarēja par to uzzināt. Nu, diez vai pasaules galvaspilsētas ļaudis īpaši varētu uzrunāt kādā attālā ciemā piekopts paražas, kurām vēl ir vajadzīgs detalizēts paskaidrojums, kas tas vispār tāds ir un ko tas ziemā ēd. Tāpēc Pāvilam bija jāatsaucās uz kaut ko citu. Un viņš, uzturoties pilsētā, bija pievērs uzmanību daudzajām statujām, kuras tajā laikā reprezentēja tā laika cilvēku reliģiozitāti. Un uz to viņš atsaucās. Pie tam ļoti pozitīvā veidā. Viņš saka, es redzu, ka pēc visas priežot jūs esat visnotaļ dievbijīgi. Viņa klausītāji ir garīgi meklētāji. Dievs viņiem ir svarīgs. Tie ir cilvēki, kuri garīgumam un garīgām vērtībām un domām pievērš lielu nozīmu un jēgu. Tie nav kaut kādi tur materialisti. Pie tam latviskais vārds visnotaļ. Līdz galam neizsaka Pāvila domu, jo viņš te lieto vienu grieķu vārdu, kas nozīmē ne tikai visnotaļ, bet ekstrēmi. Tie cilvēki ir
neparasti dievbijīgi, ekstrēmi dievbijīgi. Viņš saka, jūsu interesi par garīgām lietām ir neparasti liela, ekstrēma. Un Pāvils to uzteica. Viņš nesūkstas, ka cilvēki interesējas par visādām garīgām lietām un iet tur un citur, meklē vienu un meklē ko citu. Jo Atēnas ir kā tāds liels garīgo meklējumu tirgus, kur var atrast, ko viens sirds kāro. Un piedāvājums ir tur, kur ir pieprasījums. Un Pāvils ļoti gudri sāk savu runu ar to, ka viņš atsaucās uz kādu uzrakstu, ko redzējis pie viena no šiem daudzajiem reliģiskajiem altāriem, kur bijis rakstīts, ka tas ir altāris nepazīstamajam dievam. Citiem vārdiem, Atēnās bija kādi, kuri ticēja, ka līdzās visam citam, ko mēs zinām, ir kāds dievs, kuru mēs vēl nepazīstam, kuru mēs vēl nezinām. Šāda atvērtība, jā, es teiktu tāda pazemība, ir veselīga garīguma pazīme. Tā izjūta, ka ne visu mēs zinām, ne visu mēs pazīstam, ne viss vēl mums ir skaidrs. Tā ir tā atvērtība jaunajam un iespējai pašam mainīties un arī revidēt to, kas ir saprotams un zināms līdz šim. Un tieši šīs atvērtības durvis Pāvils izmanto, lai dalītos ar atēniešiem savā pieredzē par to, kas ir Dievs. Viņš saka, tad redzi, ko jūs nepazīdami pielūdzat, to es jums sludinu. Dievs, kas radījis pasauli un visu, kas tajā viņš debes un zemes kungs nemājot cilvēku celtos tempļos, un viņu neapkalpo cilvēku rokas, it kā viņam kā trūktu, viņš pats dod visiem dzīvību, elpu un visu. No viena cilvēka viņš radīja visas cilvēku tautas, likdams tiem dzīvot pa visu zemes virsu, iepriekš novicis laikus un robežas, kur tiem dzīvot, vai tie meklētu Dievu. Un kaut taustoties censtos viņu atrast, lai gan viņš nav tālu nevienam no mums. Jo viņā mēs dzīvojam un kustamies un esam, kā jau daži jūsu, tie atēniešu dzejnieki ir sacījuši, mēs arī esam viņa dzimums. Un šie vārdi. Šie vārdi ir kā tāds Pāvila manifests, kā tāda koncentrēta ticības apliecība. Jā, kaut kas līdzīgs tam, ko mēs arī sakam katrā mūsu dievkalpojumā. Vispirms Pāvils saka, ir kāds par visu lielāks Dievs, no kura nāk viss, kas ir. Viss ir viņā, un viņš ir visā. Dievs, kurš ir pašpietiekams, kurš pats dod dzīvību un elpu it visam. Tas ir Dievs, kas ir aiz visa, pār visu, iekš visa, kas caurstrāvo visu realitāti, jo pats ir visa realitāte. Bet tad viņš saka, ka šim Dievam ir vēl kāda seja. Viņš nav tālu nevienam no mums. Viņš ir ne tikai visa realitāte, bet viņš atrodas mūsu realitātē. Mēs varam būt attiecībās ar viņu. Un šīs attiecības var būt piepildītas ar mīlestību, ar pateicību, ar sirsnību. Dievs ir kā mūsu vecāki vai kādi citi tuvi mums cilvēki. Vai kāds mūsu pārveidojošs dvēseles draugs. Vai kā vienkārši dziedinoša klātesamība mūsu dzīvēs, kāds, kurš ir ieinteresēts mūsos, ka mēs neesam tikai kaut kādi cipari. Dievs, kurš mūs zina. Un grieķu valodā vārds zināt vairāk saistās nevis ar zināšanām informatīvām, bet ar emocionālu atvērtību, ar attiecībām. Dievs, kurš mūs zina. Dievs, kurš ir mūsos iemīlējies. Un kuram mēs varam sniegt pretī savu mīlestību. Bet ar to vēl nav gana. Visbeidzot, Pāvils saka, bet ir vēl viena trešā Dieva seja, kad viņš saka, arī mēs cilvēki esam viņa dzimums. Viņš ir kā mūsu dievišķie vecāki, mēs esam viņa bērni. Dievs ir arī mūsos, mēs esam līdzīgi viņam. Mēs esam viņa dzimums, mēs esam viņa dzimta, mēs piederam pie viņa dzimtas. Cilvēku dzimtā ir cilvēki, kaķu dzimtā ir kaķi, suņu dzimtā ir suņi. Bet kas ir tie, kas pieder pie Dieva dzimuma, pie Dieva dzimtas koka? Pāvils saka, tiesa mēs.
Šie Pāvila vārdi man šķiet labi iederās arī mūsdienu cilvēku garīgajos meklējumos, jo tas ir tas, ko mēs redzam tik nepārprotami, ka daudzi mūsu laika biedri patiešām meklē. Atviek tik paskatīties grāmatnīcu jaunumu plauktos, palasīt žurnālos kāds intervijas ar pazīstamiem vai mazāk pazīstamiem cilvēkiem, un ātri vien top skaidrs, ka mēs dzīvojam laikmetā, kur cilvēkiem garīgās tēmas ir viena no prioritātēm. Garīguma noliekšana jau sen kā atrodās pagātnē. Arī mūsu laikmets ir kā tāds tirgus, kur daudz ko var atrast, kur čum un muģ no dažādiem piedāvājumiem un pieprasījumiem, interesēm un vajadzībām. Un varbūt tieši tas arī dar mūsu laiku tik ļoti līdzīgi tam laikam Atēnās, jo cilvēki ir garīgi atvērti, viņiem interesē, viņiem ir jautājumi, viņiem ir vaiks un vēlēšanās meklēt, eksperimentēt, piedzīvot. Varu iedomāties, kā Pāvils to saka arī mums. Es redzu, ka jūs esat reliģiski un garīgi cilvēki, kas meklē lielo mistēriju un visas esības realitāti, ko daudzi sauc par Dievu. Es gribu runāt par nepazīstamo Dievu, kuru daži no jums jau nojauš. Par Dievu, kas lielāks par visu, ko zināt, tuvāks par visu, ko esat pieredzējuši, un par Dievu, kas ir daudz vairāk jūs paši un daudz vairāk līdzīgs jums, nekā to varat iedomāties. Šis nepazīstamais Dievs, kuru sludināja Pāvils, es domāju, ka nav līdz galam pazīstams joprojām arī nevienam no mums. Mums vienmēr ir jāatgriežās pie tā, ka esam kristīti un iesvētīti. Jo kristība un iesvētība ir viens zīme, ka arī mēs piederam Dievam, par kuru vēl tik daudz ir jāatklāj, kurš vēl tik daudzjādā ziņā ir nepazīstams. Mēs piederam Kristum, šim par mums visiem daudz lielvākam un skaistākam dzīves un personiskam procesam, garam, dzīvei. Kristība un iesvēt mums apliecina, ka mēs esam Dieva meitas un dēli, kā tādi mezgli, kādā lielā tīklojumā un pinumā. Kristus miesas locekļi, kā tas pats apustuls Pāvils saka. Un vēl kristība un iesvēt mums svēstī, ka esam ceļā. Vai tie, kas šodien tiks iesvētīti, vai tie no mums, kas esam jau pirms daudziem gadiem, mēs saņemam vēsti, ka esam ceļā, augam, attīstamies, neesam piedzimuši kā tāds pabeigts kastīts. Mēs katrs esam kas vairāk, skaistāk, brīnumaināk. Mēs piederam pie kāda procesa, kuru varbūt tikpat kā neviens vēl līdz galam neapzināmies. Tādi vai citādi, pareizie vai nepareizie, pirms mēs vispār izdaram kaut ko nepareizu, mēs jau piederam Dievam. Pirms mēs sākam Dievam ticēt, viņš jau tic mums. Un patiesībā mūsu kristība un iesvēt tikai atver acis un sirds uz to, kas jau ir un vienmēr ir bijis. Bet tagad mēs to zinām, ka mēs esam ne tikai tas, ko zinājām, bet arī vēl tas nezināmais un neatklātais. Ka nekas nav pabeigts, ka nekam nav pavilgts strīpa, arī mūsos un mūsu dzīvē. Jā, varbūt viens iesvētas brīdis ir tāds brīdis, ka tad, kad mūsu dzīve šķiet, nu, gandrīz jau izveidojusies, nu, gandrīz vai pabeigt, nu, viņi varētu tā iet tagad uz priekšu. Viss ir apmēram skaidrs. Piepeši atklājas, ka mēs stāvam kādas pasaules priekšā, ko vēl nepazīstam. Bezgalīga lauka priekšā, kuru pieredzēt un atklāt, nav iespējams pat daudzās dzīvēs, ja mums tāds būtu. Bet mēs esam mūžīgas būtnes. Mums pieder ne tikai šis laiks, ne tikai mūsu elpa, kuru reiz ievilkām un reiz izlaidīsim, izdvesīsim. Mūsos mājo Dieva gars. Mēs esam viņa templis. Un apustuls Pāvils to mums atkal un atkal atgādina. Un īstajā brīdī mums dod īstos vārdus, ka to apzināmies vēl dziļāk un vairāk. Āmen.